Labdien, mīļie, esiet sveicināti. Nu ko, ir pienācis laiks aprīļa taro prognozē. Paskatīsimies, ko mums ir sagatavojis aprīlis, kādām enerģijām, kam mums ir jāpievērš uzmanība, lai mūsu dzīve būtu maksimāli harmoniska un lai mēs lietu tikai uz izaugsmi. Tātad skatīšos es uz šīm kārtīm. Un tātad sākam. Pirmā kārts mums uz aprīli, kas ir svarīgākais, kas mums ir jāzina, kas mums ir jāņem vērā. Ja? Tātad visiem tiem, kas skatās šo video. Un tā, aprīlis, pirmā kārts. Pirmā kārts mums ir zobenu karalis. Ziniet, tā ir tāda intelekta, pašvērtējuma, noteiktības kārts. Viss, kas saistīts ar prātu, ar domām, ar noteiktību, ar pareizu lēmumu pieņemšanu, tas nozīmē, ka aprīlī mums ir jābūt ļoti izlēmīgiem, tiešiem un patiešām jāsaprot priekš sevis, kādi tad ir īstie mūsu mērķi, uz kurieni mēs virzamies. Katram šie mērķi ir savi. Kādam tas ir sakārtot varbūt veselības stāvokli, kādam uzlabot savas finanses, kādam atrast darbu, kādam izveidot mīlošas veselīgas attiecības. Ja? Katram tas būs kaut kas savs. Katram ir savs mērķis, uz kuru tātad jūs apzināt vai neapzināt ejat. Ja? Un šī kārts pieprasa konkrētību. Ja? Tātad jūs paņemat papīra lapu, uzrakstat savu mērķi uz aprīli, ja, ko jūs vēlaties tā mēneša laikā izdarīt. Un, attiecīgi, jūs katru dienu darat kaut ko, lai pietuvotos šim mērķim. Ja? Piemēram, kāds varbūt vēlas slaidu sportisku ķermeni. Ja? Tātad, ko mēs šeit varam darīt? Mēs varam sākt ar to, ka katru rītu pamostoties, cilvēks vismaz 30 minūtes, sporto, ja? Vai iet kaut kur paskriet, vai pasoļot, vai pavingrot mājās. Tātad kaut kas, kas pietuvina cilvēku mērķim. Ja? Noteiktība, konkrētība. Tātad sava enerģija ir jāvirza sava vēlamā mērķa virzienā. Nevis pa labi, pa kreisi, tur, kur pagadās. Ja? Jo tādā veidā mēs savu enerģiju izmētājam un mums nepietiek šīs enerģijas sava mērķa realizācijai. Ja? Tad to ir ļoti svarīgi atcerēties. Tāpēc lūk, iekšējais spēks, jauda un noteiktība aprīlī. Super! Skatāmies nākamo kārti. Nākamā kārta mums uz aprīli. Skatāmies. Aprīlis, kas mums ir jāzina. Un tas mums ir kausu dūzis. Tā ir brīnišķīga kārta. Ziniet, tas ir viss, kas ir saistīts ar mūsu iedvesmu, iemīlēšanos, emocionālo pasauli, labā nozīmē. Ziniet, kad emocija ir daudz, pozitīva emocija ir daudz. Kādam tā patiešām būs iemīlēšanās? Kādam tas būs tiešām kaut kāda sapņa vai mērķa piepildījums? Ziniet, kad jūs pārpilda iedvesma, kad jūs pārpilda motivācija, kad jūs pārpilda tāds, ziniet, tāds spēks un jauda iet un sasniegt. Ja? Kad jūs jūtaties apmierināti ar sevi, kad jūs sirdī valda miers, ja? Harmonija, viss ir salikt pa plauktiņiem. Un nevēlta pirmā kārts bija šī, jo viņa liek arī visu salikt pa plauktiņiem. Un tad iestājas šis te iekšējais piepildījums. Ja? Iekšējais radošums pamostās. Brīnišķīgi kārts, brīnišķīgi. Tāpēc vēl, kam mēs pievēršam šeit uzmanību. Šī kārta arī simbolizē mums patiešām enerģiju. Ja? To enerģiju, kas mūsos ir, tās mūsu vibrācijas. Tāpēc ļoti svarīgi ir pildīt sevi ar pozitīvām emocijām. Sākt katru dienu ar pateicību. Ja? Izvēlēties pozitīvas domas, jo, mīļie,
Lai arī cik tas grūti dažreiz nebūtu, mēs patiešām izvēlamies, kādas emocijas ja, sevī kultivēt, aktivizēt, vairot ja, un kuras nē. Un šī izvēle ir jāveic apzināti. Nevis vienkārši ļauties kaut kādām emocijām, bet teikt sev stop, ko es šobrīd jūtu. Vai šī emocija man palīdzēs justies labi un sasniegt manus mērķus? Un ja atbilde ir nē, tad jums ir jāveic cita izvēle emociju ziņā. Ja? Jo pateicība, tas pat tiešām ir kā muskulis. Ja? Jo biežāk mēs pasakamies no sirds, nevis vienkārši paldies, ja? Ar prātu. Bet, kad tiešām no sirds mēs izjūtam šo pateicību, ja? Mēs stiprinam šo muskuli. Tāpat kā trenažieru zālē vai kaut kur mēs trenējam savus muskuļus un viņi kļūst spēcīgāki, izturīgāki, elastīgāki. Ja? Tāpat arī ir ar mūsu emocijām un mūsu iekšējiem stāvokļiem. Jo biežāk mēs izjūtam kaut kādu emociju, jo vairāk mēs viņu sevī nostiprinam. Ja? Mēs ļoti labi zinām to. Piemēram, ja mēs baidamies un baidamies katru dienu un visu laiku, tā emocija pārņem mūs. Tas pat ir ar pateicību un mīlestības enerģijām. Ja? Mēs arī, ja viņas regulāri sevi aktivizējam un atgriežam sevi pie šīm emocijām, mēs viņas trenējam, mēs sevi viņas aktivizējam un mēs viņas jūtīsim arvien biežāk. Un, protams, ka visums mums sniegs attiecīgu enerģiju pretī tam. Ja? Jo mēs saņemam to, ko mēs atdodam. Ja mēs atdodam pateicību, tad mēs saņemsim vēl vairāk iemeslus būt pateicīgiem. Ja mēs atdodam bailes pasaulē, tad mēs arī saņemsim iemeslus, par kuriem baidīties un baidīties un arvien vairāk. Tāpēc lūdzu, veicam apzinātu izvēli, kā mēs vēlamies justies. Ja? Kādā stāvoklī mēs vēlamies dzīvot, ko mēs vēlamies izstarot. Lūk tā. Tā ir otrā kārts. Skatāmies nākamo. Nākamā kārts mums uz aprīli. Aprīlis, trešā kārts. Un te mums ir trīs zobeni. Patiesībā šī ir, ziniet, kaut kādu sirdsāpju kārts. Ja? Kad cilvēkā dzīvo kaut kāda sena sāpe, tā ir sena, tā nav pavisam svaiga, jo viņa ir lielā mērā saistīta ar pagātnes notikumiem. Un kāda ir problēma cilvēkiem? Problēma ir tajā, ka mēs bieži vien savā prātā dzīvojam tur pagātnē. Tad, kad notika tas notikums, ja? Un visu laiku atceramies, analizējam, domājam. Tas nozīmē, ka šis geštalts nav pabeigts. Geštalts, ja? Tad psiholoģijā mēs to saucam, ka šī situācija nav līdz galam atrisināta. Piemēram, jūs ar kādu cilvēku sastrīdējāties vai izšķīrāties, un jūs to sāpi noturējāt sevi. Jūs līdz galam neizraudājāt, līdz galam neizteicāt to, ko vēlējāties. Ja? Un līdz ar to jūs varat to kā filmu visu laiku tīt savā prātā. Un tas atņem ļoti daudz enerģijas. Tāpēc šeit būtu ieteikums tāds – atrisināt visas pagātnes astes. Ja? Astes tātad nepabeigtie uzdevumi. Starp citu, tas ir saistīts ne tikai ar attiecībām, bet šeit lielā mērā ar attiecībām. Ja? Tātad tas ir elementāri, piemēram, jūs jau vairāku mēnešu garumā vēlaties kaut ko mainīt savā mājoklī. Varbūt remontu uztaisīt. Un jūs visu laiku atliekat un domājat par to un atliekat. Tas arī ir nepabeigts geštalts. Jo jūsu psihe, jūsu enerģetika tik ilgi par to domās, kamēr jūs to neizdarīsiet vai nepieņemsiet kaut kādu jaunu lēmumu sakarā ar šo remontu. Ja? Tas ir tāds elementārs piemērs, lai jūs saprotat, ka nepabeigtās lietas, neizdarītās lietas automātiski paņem ļoti daudz mūsu enerģijas. Un tad mēs jūtamies izsūkti, nevaram saprast iemeslu, kāpēc man nav spēka, kāpēc man nav enerģijas, kāpēc man nav iedvesmas. Ja, tāpēc, kad nav pabeigti attiecīgie uzdevumi. Jūs arī varat ļoti labi paskatīties, kas ir šie uzdevumi. Paņemiet arī papīru, labu pildspalvu un uzrakstiet, ko aprīļa mēneša laikā, tad jums, ko jūs vēlaties beidzot pabeigt.
Ja? Varbūt pat tiešām beidzot palaist savu bijušo partneri no savas pagātnes. Ja? Brīnišķīga tehnika, par kuru es bieži arī stāstu savos video, tad nolikt divus krēslus, uz vienu krēslu apsēsties un uz otru iedomāties, ka sēž pretī šis cilvēks. Tas varbūt vīrietis vai sieviete, varbūt draudzene vai sieva vai bijušais vīrs vai bijusī sieva vai radinieks, ja? Vai māte vai tēvs, vienalga. Un jūs tagad iedomājaties, ka šis cilvēks sēž jums pretī. Un jūsu uzdevums, lai pabeigt šo geštaltu, lai jūs pārstāt dot savu enerģiju pagātnei un nepateiktajam, jūs tad visu ņemat un stākat šim cilvēkam. Pilnīgi visu. Ja, jums ir atļauts viss, jūs varat arī, ja vajag lamāties, jūs varat kliegt. Jūsu uzdevums ir iztīrīt to iekšējo, ja, stāvokli, kas no jums atņem ļoti daudz enerģijas. Un lai jūs beidzot varat iet soļot savā jaunajā nākotnē, nevis dzīvot tur pagātnē. Pagātnes nav, pagātne ir aizgājusi, bet mēs ļoti daudz enerģijas tērējam pagātnē. Un tā ir ļoti liela problēma, jo līdz ar to mums nepietiek enerģijas šodienai, savai realizācijai un tā tālāk. Ja? Tātad, lai mēs varam būt sevis labākā versija, lai mēs varam brīnišķīgi izskatīties, būt veseli, bagāti, iedvesmoti, mīloši, mīlēti, mums ir nepieciešams savu enerģiju no pagātnes savākt atpakaļ sev. Un to mēs darām tieši ar šīs te tehnikas palīdzību. Ja? Vēl jūs varat rakstīt, piemēram, vēstuli šim cilvēkam. Arī, bet ar roku ir jāraksta, ja? Nevis datorā vai telefonā. Jūs rakstat, jūs paņemat papīru, lapu, pildspalvu, ieslēdzat kaut kādu instrumentālu vēlamu skumju mūziku, jo skumju mūzika vēl kārā emocijas vēl spēcīgāk. Ja? Un jūs rakstat tam cilvēkam vēstuli. Iedomājieties, ka jūs tam cilvēkam rakstat, bet, protams, šo vēstuli sūtīt nevajag. Ja? Tas ir tikai priekš jums, lai jūs varat priekš sevis pabeigt šo geštaltu. Tas ir ļoti vērtīgi un ļoti noderīgi. Jūs to darat pirmam kārtam tikai dēļ sevis. Ja? Dēļ sevis. Un tā ir mīlestības izpausme pret sevi. Kad mēs atsakamies turēt sevī negatīvas emocijas, ja? Bet izvēlamies tās palaist, ja? Un veidot savu vēlamo realitāti un nākotni. Jo tas ir mūsu rokās. Lūk, tā ir trešā kārts, redziet kā. Un paskatīsimies vēl vienu kārti. Paskatīsimies vēl vienu kārti uz aprīļa mēnesi. Un tas mums ir monētu bruņinieks. Ļoti laba kārts finansēm. Un kaut kādam, ziniet, kaut kādai attīstībai karjeras jautājumos, darba jautājumos, biznesa jautājumos. Naudīga, laba kārts. Tas nozīmē, ka aprīļa mēnesī pavērās brīnišķīga iespēja uzlabot savu finansiālo stāvokli. Varbūt pat pāriet jaunā finansiālā līmenī. Ja? Tas atkal, redziet, ir atkarīgs tikai no jums. Cik jūs uzdrīkstēsieties, cik jūs darīsiet, ja? Un cik jūs būsiet gatavi to realizēt. Tāpēc finansiāli aprīlis patiešām ir ļoti labs mēnesis. To es varu teikt viennozīmīgi. Kopumā, tātad kopsavilkums par aprīļa mēnesi. Svarīgi veikt noteiktus konkrētus lēmumus, noteikt savus konkrētos mērķus un katru dienu vismaz mazu solīti spert pretī savam mērķim ar kaut kādām darbībām. Tālāk. Mēnesis emocionāls, emocionāli piepildīts, tāpēc iespējams, jā, būs tādi emocionāli viļņi, jā, emocionāli karuseļi, kad nāksies arī palaist pagātnes kaut kādas sāpes, pagātnes attiecības, kaut ko, kas ir sāpējis, par ko jūs vēl joprojām domājat, kaut gan ir pagājis jau ilgs laiks, piemēram, tātad laiks to palaist, jā, un finansiāli ļoti labvēlīgs mēnesis, brīnišķīgs naudas pelnīšanai, profesionālajai realizācijai, jaunas profesijas apgūšanai. Jā, tātad durvis ir vaļā. Tāpēc, lūk, šāds ir aprīļa mēnesis, mani mīļie. Es jums novēlēju, mēnesis priekš jums ir skaists, saulains, piepildīts ar pozitīvām emocijām un, lai jūs spējat beidzot palaist savu pagātni. Jo pagātne ir pagājusi. Mums ir tikai šodiena un
skaistā rītdiena, ja, kurai jābūt ir vēl skaistākai nekā šodienai. Piekritīsiet. Tāpēc paldies jums liels, ka skatījāties, paldies par uzmanību, obligāti parakstieties uz Astartes YouTube kanālu, lai nepalaistu garām jaunos video, lai skaists aprīļa mēnesis. Atā!